Pārstāvjams Kāros. Labdien! Tātad es, man ir tas gods spriet pirmo etapu. Klubā, klubā Okāroji. Kā zināms, šis klubs ir ar diezgan nopietnām pretenzijām. Es domāju, ka agrāk vai vēlāk es iznākšu tajā desmitniekā. Jā. Lūdzu, kā tev ir ceturtais etaps, kāda ir tava paredzēja? Es domāju, galvenais no meža iznāk. Ja visiem pensionāriem, tad no vaļās komandas. Es jau uztraucos par saviem nākamajiem etapiem. Jā, ir neliels bažas, ka viens no etapiem varētu arī nepabeigt distanci tādēļ, ka ir pat grūti nocēt, ka viņš spēja tik līdz teltīm. Jūs komandā visi ir zēni? Mūsu komandā visi ir zēni. Bet es nezinu par otro komandu, laikam ir arī sievietes. Cik ir punkti tagad līdz startam? Līdz startam ir palikuši 50 minūtes. Es jūtu nelielu stresu. Es jūtu nelielu stresu. Un tā Jānis Tamašs Andersons no Latvijas Express interviju pēc finiša. Kas man bija jāsaka, bļē. Tātad jūs iznācāt 507. pēc kārtas. Kas notika? Tātad no sākuma. Jā, no sākuma jau viss notika. Tātad detalizēti. Starts brīdis. Starts, jā. Ļoti skaidrs. Pirmais etaps vienkārši 2 km pa ceļu. Pa ceļu vienkārši. Nu labi, mauc pa ceļu, pa ceļu. Esmu kaut kur tā 250, 300, jā. Skrien, ieskrienam 300 metri līdz punktam. Es domāju, ah, kuņi, viss muļķi skrien tur, es skriešu apkārt, tur kaut kur, aizmauc kaut kur, riktīgi aizbliežu, atceru kaut kādu punktu, skatot. Izskrien izcirtumā, kuņi. Cerbu, ka esmu aizšķiru gan līdz otrajiem punktiem. Paņem. Tad norokal otru, es esmu rītīgi sastresojies, man rītīgi dusmīgi. Tad visādi no opi, kuriem mēs laikā esam.